Latvijā šodien parlamentārieši pulcējas uz Saeimas ārkārtas sēdi, lai balsotu par nākamo valsts prezidentu. Bet kādas ir sabiedrības gaidas no nākamā valsts prezidenta? Un kāds valsts prezidents ir Latvijai nepieciešams? Par to turpmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Protams, noteikti esat arī klausījusies debates un dažādas intervijas, kuras šie trīs kandidāti sniedz. Un redzot šos kandidātus, atteikt, uz vienas līnijas, ko jūs jau esat saredzējusi, ko jūs jau esat sadzirdējusi konkrēti šajos kandidātos par tām vērtībām runājot, kas tad ko iemieso viņi un kas vispār būtu jābūt tajā vērtību skalā valsts prezidentam? Manuprāt, pirmkārt, mums kā sabiedrībai, lai arī mēs nevēlam prezidentu, mums ļoti svarīgi, ka notiek šīs publiskās debates, jo tā mēs varam iepazīt kandidātus un tā mēs arī varam novērtēt tās partijas, par kurām mēs paši esam balsojuši, kādus kandidātus viņi izvirza un vai tas saskan ar mūsu vērtībām kā vēlētājiem. Un jau laicīgi saprast, ko katrs kandidāts iemies un kas ir viņa galvenās lietas. Un manā uztverē, protams, nav svarīgākas lietas pašlaik kā iekšējā un ārējā drošība. Mums ir jāspēj prezidentam, kur ievēlēs šeit un tagad tūlīt ķerties klāt pie tā, lai mēs gan starptautiski darbotos un turpināt atbalstīt Ukrainu, gan nostiprināt mūsu drošības, domāju, gan NATO līmenī, gan arī, teiksim, tīri ekonomiski skatīties Eiropas Savienības līmenī, gan iekšējā drošība, jo ņemot vērā visus tos satricinājumus, domāju, ja mēs gribam kā labklājību valsti un lai visas sabiedrības grupas justos labi, iekšējā drošība ir prioritāte. Neapšaubām drošība pat labam ir priekšplānā visiem, un tomēr, ja mēs runājam tieši par prezidentu un iedzīvotāju tādu savstarpējo saikni, kā jūs domājat, cik vispār atklātam, cik atvērtam, cik tiešam arī ir jābūt valsts prezidentam? Nu, ņemot vērā, ka esam parlamentāra republika un tiešām prezidentam nav tādas par laimi, nav tādas vienpersoniskas iespējas lemt, kaut ko norādīt un izdarīt, tad šim cilvēkam ir jāspēj iemiesot mūsu kopējās tātad neatkarības un demokrātiskas valsts un iekļaujošas sabiedrības vērtības par tām runām un iestāties, būt šim neformālam līderim un izmantot visas neformālās iespējas, lai katra sabiedrības grupa sajustos, ka katrs cilvēks Latvijā ir svarīgs. Jo, ja prezidents vēlas apskatīties, kur Latvijā ir vajadzīgs atbalsts, viņš var droši apskatīties nākamais prezidents, kam Latvijas sabiedrība ziedo. Tās ir tās problēmas, kas nav atrisināts ar valsts vai pašvaldību budžetu. Starpniecība un tās, kas sabiedrībai ir svarīgas. Un mēs zinām, ka tā ir sociālā joma un veselība. Un prezidentam būtu jāspēj izkāpt no burbuļa, jo mēs katrs esam savā burbulītē skaitā es, un izkāpt no burbuļa un nostāties blakus arī lauku būdiņai, ne tikai Rīgas pilī. Nu, izjust un tiešām turēt tās vērtības vienmēr atgādināt. Un kritiskos brīžos būt klāt ar savu balsi, ar savu pārliecību, jo mēs zinām, ka līderis var izdarīt ļoti daudz. Jūs pieminējat šos sociālos jautājumus, kas varbūt nav tik labi sakārtot mūsu valstī. Cik bieži jums kā organizācijai vispār sanāk runāt ar valsts prezidentu par problēmām, ko tad esat redzējis caur šiem mēķiem, kam tad arī palīdz Ziedot LV organizācija? Sanāk runāt? Nu, īsti nesanāk. Protams, tas arī nav prezidenta droši vien uzdevums, bet es neesmu, teiksim, iepriekšējos četrus gadus manījusi, ka šīs te sabiedrībā tādas atstumtātākās grupas būtu dienas kārtībā tieši prezidenta. Protams, ka mums jāskatās pēdējais gads, kur prezidenta kungas ļoti novērtē, ko viņš dara, teiksim, starptautiskās šīs te Hāgas starptautiskās krimināla tiesas lietā un tā tālāk, bet cilvēks, kurš nespēj samaksāt par savām zālēm, vēlas, lai viņa tēma arī tiktu pacelta un rosināt un runāt. Mēs nesagaidām, ka prezidents atnāks un katram šot samaksās, bet pateikt, ka tas ir svarīgi un par to rūpēties un skatīties līdzi. Nu, tādā ideju līmenī un tādā savu runu līmenī mēs ļoti daudz sabiedrībā novērtējam izcilību un veiksmi, bet ne visiem cilvēkiem tas dots. Un varbūt ir cilvēks jūtas mazāk vērtīt, tāpēc, ja mēs gribam tādu saliedētu sabiedrību, tad ir jāredz arī tie, kuri ir. Jā, par sabiedrības saliedētību tieši arī gribējām jautāt, jo, protams, tas, ko paveic mūsu hokejisti, mūsu hokeja izlase, un burtiski dažās nedēļās, dažās dienās, dažās stundās saliedējot cilvēkus tik ļoti un visiem uz tādas vienas nocerīt dzīvojot un pulsējot kopā. Kā jūs teiktu un kā jūs domājat, cik lielu lomu tad reāli
prezidents var spēlēt tiešām, lai sabiedrību padarītu stiprāku saliedējot to? Skatoties uz mūsu hokeja komandu, kas tas bija par to fenomenu, ka mums bija ar ko lepoties, kā ar savu valsti, ar savas valsts sasniegumiem, starptautiskā arēnā, mēs varējām savu salīdzēt, mēs uzvarējām. Mēs bijām labākie, mums bija veiksmes stāsts, mums nebija salīdzinājums, ka mēs esam sliktāki ar Igauniju un Lietuvu. Tas bija tas mūsu pašapziņas brīdis. Un šādus te brīžus izceļot un parādot un tiešām strādāt, lai tie notiek, tas ir iespējams padarīt. Tāpat mums ir ļoti daudz sasniegumu valstī, kur mēs nemaz nezinām. Starp citu, Ukrainas kara, Krievijas iebrukuma dēļ un kara dēļ, es iepazinu ļoti daudz uzņēmumus, kas ļoti inovatīvi, kas ziedoja Ukrainas atbalstam. Man nebija ne jausmas, cik daudz mēs arī militārā industrijā esam izcilības, teiksim, ar saviem izstrādājumiem. Tā kā tā vēlme piederēt nu, tādai veiksmīgai nācijai ir katram, to mums hokejs parādīja. Un tas ir tas veids, kā izceļot tos mūsu stiprās puses un aiz sevis ejot var cilvēkiem nu, likt justies labiem un lepniem par savu valsti. Un tad, kad mēs labi un lepni jūtamies, mēs esam gatavi arī kaut ko darīt un līdzināties tiem cilvēkiem. Jā, sapratu, mēs vēl par hokeju runājot, raidījuma gaitā mēs redzēsim, ko bērni saka par to, kas tad varētu ieņemt valsts prezidentu. Man šķiet, ka tur viens no kandidātiem bija Kaspars Daugaviņš, Latvijas hokeja izlases kapteins. Bet ja mēs runājam par to brīdi, kad jau tiks ievēlēts valsts prezidents un būs zināms, kurš tad ieņem šo augstu amatu uz nākamajiem 4 gadiem. Kas būtu tās trīs pozīcijas, ko trīs lietas, trīs darbi, trīs vēstījumi, ko viņam vai viņai vajadzētu tajā pirmajā tādā uzrunā arī sabiedrībai veltīt? Tomēr to mēs atstāsim katru prezidenta ziņā, viņš noteikti zinās šī kandidāta. Tas, ko es gribētu varbūt no otras puses paskatīties un teikt, ka ļausim tam cilvēkam, kuru nu šodien ja ievēlēs, tomēr pastrādāt un parādīt savas kvalitātes, savas spējas, savu reālo darbību. Nu, tā kā ļausim iestrādāties, jo nu, tas vispār cilvēkam uzreiz raksturīgi ir novērtēt, nogriezt un pateikt, jā, nu, der, neder. Ja? Bet ar cieņu izturēties pret jebkuru kandidātu, kuru ievēlēs, jo tas tomēr būs valsts prezidents, un spēt pieņemt, kad parlamentārajā republikā ievēl tādu prezidentu un viņu cienīt. Nu, un tad, kad jau būs pastrādāts, kāds laiks, tad mēs varēsim vērtēt pēc darbiem. Tā kā es teiktu. No deputātiem, ko jūs šodien sagaidat? No deputātiem gan es sagaidu atklātu, godīgu rīcību. Es negribētu dzirdēt tādus vārdus kā norēķināšanās par prezidenta kandidāta, prezidenta ievēlēšanu, vai mēs izlemsim 5 minūtes pirms balsojuma. Tas neizklausās labi. Vai tas, man liekas, ka tam jābūt ļoti nopietnam lēmumam. Un ja mēs sakam, ka mēs sanāksimies divām partijām šorīt dzirdējis intervijās ar jums, ka viņi no rīta tikai lems, nu vai nu viņi melo, nu vai viņi ļoti viegluprātīgi izturās pret šo te lēmumu, tā kā studenti no rīta mācoties. Nu tā, mēs kā sabiedrība ļoti sekojam līdzi gan viņu darbiem, gan izteikumiem, un es ceru, ka mums nebūs pēc tam tiešām jāskatās kāda norēķināšanās par šiem. Jā.